Spriežot pēc plakātiem uz afišu stendiem un vietējo iedzīvotāju teiktā, dzīve Talsos nav apstājusies arī pašvaldībai pārējot uz 4 darba dienu nedēļu. Noteikti gan kultūras pasākumi, gan strādā visas iestādes. Tiesa pašiem pašvaldības darbiniekiem ir grūtāk. Talsinieki jūt to, ka pašvaldības iestādes pārgājušas uz to 4 darba dienu režīmu? No, es principā vēl nejūtu. Ne. Nu, personīgi es to tā nejūtu, bet tie, kas strādā pašvaldībā, jau droši vien, ka jūt. Nu, teiksim, bērndārza audzinātāji un skolotāji, nu, ja viņiem piektdienās ir auga jābūt, tad viņi to nesaņem, viņi saņem nākošajā nedēļā tikai, jo piektdienās pašvaldība nestrādā. Nu, nav viegli, nav. Ja naudas izteiksmē baigi ietekmē, tiešām. Nu, viens ir noņemt tev nost algu, jāsamazināt, otrs ir atņemt brīvpusdienas, nu, tas iedod kārtīgi pakabāt. Talsu novada domē skaidro pārējus 4 darba dienu nedēļu veidot tā, lai iedzīvotāji to justu pēc iespējas mazāk. Centrālajā pārvaldē patiešām ir viena darba diena, kad darbinieki fiziski nenāk uz darbu. Bet vairums iestāžu, kas saistīts ar pakalpojumiem iedzīvotājiem, piemēram, klientu apkalpošanas centri, bērnu dārzi, kultūras iestādes, ar slīdošajiem grafikiem nodrošina, lai iedzīvotājiem būtu pieejami tāpat kā iepriekš. Tas gan nozīmē, ka darbiniekiem tas pats vai pat lielāks darba apjoms jāizdara īsākā laikā par mazāko atalgojumu. Mēs, teiksim, veicam savas funkcijas, bet, protams, kad virkne darbinieku nepiekrīt šiem samazināšanas noteikumiem, tas arī ierobežo gan viņu ienākumus, gan arī darbības laiku. Tātad tie, kas nepiekrīt, nolēma pārtraukt darba attiecības, tāpat laikā, nu, speciālisti nevienmēr uzreiz ir dabūjami. Vakants ir ceļa speciālistā, vakants ir energoauditorā, vakants mums ir juristos, kur ir tā kā liels trūkums. No 22 līdz 15 slodzēm darbinieku skaitu samazinājis arī Talsu muzejs. Taupības dēļ tas šogad atteicies no dalības Baltās nakts un Leģendu nakts pasākumos, bet ikdienā apmeklētājiem ir tikpat pieejams kā līdz šim. Muzeja direktors norāda, pagaidām tas iespējams pateicoties darbinieku entuziasmam un spītīgai neatlaidībai. Mēs vienkārši nezinām, kāda ir tā kapacitāte, cik ilgi cilvēki varēs tādā režīmā restīvi to darbu veikt. Jā. Jo ir 4 darba dienas, bet darba daudzums tātad katram tāpat joprojām ir savs, kas bija jāizdara kādreiz 5 dienās, plus vēl šie 30% papildus darba, kas nāk klāt. Tas vienkārši notiek pateicoties tam, ka tie cilvēki pietiekami atbildīgi un kaut kādā ziņā entuziastiski ir gatavi darīt lietas, bet tas nav iespējams ilgtermiņā. Tādēļ gan muzejā, gan citās pašvaldību iestādēs strādājošie ļoti gaida no domas vadības ziņu, ko nesīs nākamais gads. 4 darba dienu režīms ir spēkā līdz šī gada 31. decembrim. Domas vadība apņēmusies to nepagarināt. Gan politiskā līmenī, gan arī izpildvaras līmenī mēs ejam uz to, lai 2025. Gadā būtu 5 darba dienas. Šobrīd situācija Talsu novada budžetā esot stabilizējusies, iedzīvotāja ienākuma nodokļa iekasēšana pārsniedz gaidīto, tādēļ pašvaldība spēja sekt savas saistības, nomaksāt rēķinus un algas, arī no valsts aizdevuma 3 miljonu eiro apmērā izlietoti aptuveni 1,9 miljonu eiro, nevis visa summa. Tas rada cerību, ka grūtākais Talsiem jau aiz muguras. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.